Latvijas mantojumu šoreiz dodamies meklēt kādā neparastā vietā. Talsu novada Dištendē atrodas Agroresursu un ekonomikas institūta Stendes pētniecības centrs, kur top jaunas šķirnes, tiek veikta sēklu kopība un tehnoloģiskie pētījumi un reizē izglītot arī sabiedrība. Un tieši to mēs darīsim arī šodien. Iepazīsim tik bagātīgo graudu pasauli un uzzināsim, cik dažādi un galvenais garšīgi varam tos izmantot. Savās receptēs. Mūsu virtuves burve šodien būs Solveiga Maļecka un viņas klusais palīgs Ilze Grunte. Ikdienā Solveiga ir agroekoloģijas nodaļas pētniece, bet Ilze – laukaugu selekcijas un ģenētikas nodaļas asistente. Starp citu, šodien receptēs izmantosim arī tieši Ilzes radīto kailgraudu vasaras miežu šķirni Kornelija. Un Stendes pētniecības centrs būs raidījuma 100 recepšu Latvijas 100-gadē rekordists, jo šodien taps patiešām daudz recepšu. Paši placināsim auzas putrai, gatavosim miežu graudu dzērienu, saldos un sāļos salātus, zirņu miltu vafeles un pankūciņas, speltes kviešu vafeles un pat uzpūteni no rūdzu miltiem un putukrējuma. Nu, graudaugi ir uztur piramīdas pamatnē, un graudaugs vajadzētu lietot pēc iespējas vairāk, jo māja taču bez pamatiem arī neturās, jā. Katru siventiņam gāja, viņš tad cēla vienu otru, un tikai akmens māja bija tā, jā, kas turējās. Nu, tā arī ar mūsu veselību, ka graudaugiem ir jābūt pietiekoši daudz uzturā, un tā nav tikai baltmaize. Sākam mēs ar brokastīm un auza putru. Šoreiz izmantosim kailgraudu auzas Stendes Emīlija un tās ieteicam svaigēdājiem. Īpašā aparātā tās var saplacināt un ēst uzreiz. Tas ir tāds, nu kā dzirnavniekā līdzīgi auzu pārslas veido. Tad arī mēs mēģināsim auzu pārslas izgatavot. Mums ir nepieciešams drusku samitrināt auzas. Tāpēc tās ir izmantojamas tikai nu, uzreiz lietošanai. Mēs nevaram viņas uzglabāt, nežāvējot. Ja? Un, un cik ilgi jūs šodien ūdenī turējāt? Nu, nesen. Pirms jūs ierašanās mēs drusku iemērcām viņas. Nu, tā kā gaļas maļamā mašīna izskatās līdzīgi, šāds placinātājs var iegādāties, jebkurš internetu veikalos viņi ir nopērkami. Un ja man, piemēram, mājās nav tāds placinātājs, es varu šo procesu arī kaut kā citādāk veikt? Nē, ar šādu placinātāju. Tad jums ir jāpērk jau gatavā savas pārslas. Tā tad ir šādas te placinātas auzes mums kā gala produkts, kuras mēs uzreiz varam izmantot ēšanai. Ja? Un viņas ir labākas nekā veikalā nopērkamās, ja tā esi pats? Kailgraudu auzes vispirms jau ir ļoti vērtīga izejviela, jo kailgraudu auzās ir daudz augstāks taukuma proteīna saturs salīdzinājumā ar parastajām auzām. Un, ja mēs runājam par veselīgu uzturu, tad, protams, viņas ir vērtīgākas, jo ir līdz 10% un vairāk taukvielu saturs, ja parastajās auzās nu, ir ap 5%, ja, un dzirnavnieks mīl tādas auzas, kurās ir vēl mazāk, līdz 3% tauku. Tālāk placinātas auzu pārslas var vārīt putrā, bet var arī ēst tāpat, pievienojot, piemēram, saldo krējumu vai kādu ievārījumu. Tās ir ļoti garšīgas un mazliet jūtams arī rūgtums. Jo ir tas graudu apvalciņš, jā, un viņš nav vārīts šis produkts, jā, un tāpēc viņām ir tā dabiskā grauda garša, jā, kāda ir. Tas skaitās pilngraudu produkts. Kamēr placinājām auzas, uz plīts ir tapis miežu graudu dzēriens. Tas esot naturopātijas bāzes dzēriens. Naturopātija tā ir nu, tāda joma, kas apskata, kā pārtika var būt arī kā ārstniecības nu, vai profilakses līdzeklis. Ja? Un, jebkurš pārtikas produkts, ja, viņa izpratnē pareizā laikā un daudzumā lietots,
var uzlabot veselību. Miežu dzērienam mēs lietojam nedaudz apgrauzdētus plēkšņainos miežu graudus. Un attiecībā 1:4 mēs pavāram 10-15 minūtes uz lēnas uguns un nokāšam uzreiz, lai šķidrums nesasūktos atpakaļ graudos. Tad, kad mēs pagrauzdējām šos miežus nevis plēkšņainos, bet kailgraudu un kviešus un rudzus ilgāk, nu tad mēs varam iegūt to, ko agrāk sauc par graudu kafiju. Un tad mēs viņam vēlam rūgtvielām vēl pievienot klāt cigoriņus, vai nu ozola zīles, jā, vai arī mana omīte burkānus, tā kā lai drusku saldāk būtu, vai cukurbietes, jā, izmantoja žāvētas un grauzdētas. Nu tāda bija tā lauku kafija, jā. Un arī visus šos graudaugus, kas ir bez plēksnes, mēs varam izmantot šai kafijai. Asociācijas katram savas. Solveigai miežu dzēriens atgādina kafiju, bet mums smarža atgādina, kā bērnībā vecais tēvs mājās gatavoja alu jeb misu. Bet nostaļģijai ļauties nav laika, jo ķeramies klāt kailgraudu miežu salātiem. Tātad, ja mums ir mieži ar plēksni, kurus mēs zinām, ka mēs lietojam alum, tad šie kailgraudu mieži ir bez plēksnes. Redziet, tikai nu kādam ir saglabājusies tā plēksnīte, ja, un bet ka viņu pirkstos pabūrza, ja, redziet, viņa nonāk nost. Bet plēkšņainajam viņa ir cieši saaugusi ar to graudu apvalciņu, tā kā sacementēsies, un to nevar dabūt nost. Tikai grūbēšanas procesā dzirnavās, ja, viņu noņem kopā ar apvalciņu, un tāpēc grūba mums ir gandrīz baltā krāsā, ja. Nu, un tad mēs šādas graudiņas ņemam, izmērcējam. Un te viņi mums nakti ir mērcēti, un tagad mēs viņus liksim vārīties. Un tad mēs tādus vārītus varam ēst kā piedevu otrajam ēdienam, ja? Varam taisīt salātus, tad mēs viņus atdzesējam, un varam arī dienas trīs uzglabāt vārītus ledusskapī un veidot brokas salātus. Varam šādus izmērcētus likt zupu vārot klāt zupai. Zupa būs sātīgāka. Un varam taisīt arī tīri tādu veģetāru zupu ar sieru vai saldo krējumu, graudiem un dārzeņiem. Un varam sablenderēt visus tos dārzeņus un graudus pievienot. Un tad viņi būs interesanta. Un varam taisīt, atdzesējot viņus, salātus, saldus un sāļus, ko mēs šodien arī darīsim. Vārīta tiek kailgraudu vasaras miežu šķirne Kornēlija. Ilze stāsta, ka šķirnes nosaukums tapis par godu teātra žurkai Kornēlijai, kas arī esot tāda fiksa un ātra, turklāt žurkām taču patīkot labas lietas. Mieži jāvāra 15-20 minūtes uz lēnas uguns un jāgaida, kad graudi sāk šķelties. Un nevis tā, ka galiņi veras vaļā, bet grauds plīst pušu šķērsām pa vidu. Sāli ūdenim nav nepieciešams pievienot. Kad graudi atdzesēti, tiem pievieno mazliet šajā gadījumā divas ēdamkarotes eļļas, kas ir kā saistviela un reizē padara graudus spīdīgākus. Principā tas ēdiens arī ēdot šķiet tāds sātīgs un daudz maz nevar iest. Graudu augi tieši tā, īpaši mieži. Baltmaizē mēs ēdot nejūtam to sātu. Bet tur ir arī tāda viela, kas nerada to sātu sajūtu. Viltīgā baltmaize, tieši tā. Un bērniem es parasti saku, ka, nu, ja mēs gribam no gotiņām iegūt pienu un teliņus, tad mēs barojam labi gotiņas ar labu barību, bet nevis ar salmiem. Un ja mēs gribam būt veseli, tad mēs arī nevis ēdam baltmaizi, bet ēdam dažādas graudu produktus. Cilvēks ēd ar acīm, tāpēc krāsainībai pieliekam divu veidu rozīnes – valriekstus un dažādas sezonas ogas. Šoreiz izmantojam jāņogas un korintes, kas mums ir atklājums. Ja mēs nemaisam tā ļoti daudz, tad mēs varam likt arī zemenes vai avenes, bet nu, ja mēs ēdam uzreiz. Bet ja mums kādu laiku ir jāpatur, tad labāk ir, lai tās ogas ir tādas stingrākas, kas nešķīst ārā. Bet kad mums ir vasarā svaigās jāņogas, un jāņogas arī ir baltās, sarkanās, ir melnās jāņogas, ja? Mm-hmm.
Un arī sarkanās jāņogas ir tumšākas un gaišākas. Ja? Tā kā mēs jau ar šīm ogām varam, nu kauliņš ķirsts nederēs, ja? Jo tad mums ir tas kauliņš traucēs. Ja? Bet melenītes atkal, ja? un pēc tam brūklens, dzērvens, visas mūsu ogas ir izmantojamas. Ja pieliekam citronu sulu, turklāt, jā, kas, ko mēs arī darām, lai ir tā garša, nu tad nepatīk, tad tie graudi paliek ar laiku sīkstāki, jā, ja mēs ilgāk uzglabājam. Ja mēs liekam šo citronu suliņu, tad mēs to liekam īsi pirms ēšanas kopā ar medu. Citronu sula tiek proporcijā 2:2 samaisīta ar medu un graudiem pievienotas aptuveni 2 ēdamkarotes. Jūs esat pamanījusi, ka arvien vairāk cilvēku pievēršas veselīgam dzīvesveidam? Grūti teikt. Domā par to. Interesējās. Bet kā ir realitātei dzīvē, par to man ir grūti spriest. Jo, kad viņi te atbrauc, viņi noklausās un tad viņi pērk. Bet ir daži bijuši, kas atbrauk. Vai satiekas viņas kaut kur citur, jā, un viņi saka, vai man tie graudiņi joprojām stāv? Es saku, kāpēc tad jūs viņas nelietojat? Nu, kaut kā nav ierasts. Jo, principā, vajadzētu 21 reizi kaut ko nebūt pēc kārtas lietot, lai viņš mums pāriet kā paradums. Nu, ja mēs būtu spējīgi šo te miežu dzērienu vai salātus 20 dienas no vietas ēst, Nu, tad mums būtu iekšēja prasība pēc šī produkta. Jo kā mēs ikdienā ēdam to brokastu maizīti, ja, mēs pie tā esam pieraduši. Un tad, kad cilvēks ir pieaudzis, viņam ir ļoti grūti jaunas šos te ieradumus izveidot. Tāpēc es domāju, ka par veselīgu uzturu vispirmām kārtām vajadzētu runāt tieši bērndārzā. Ar bērniem. Un mēģināt viņiem, jo mana krustpētka bija māza, viņa šos izmiekšķētos graudus vienkārši tāpat tā sēdu, viņai viņa garšoja. Kā riekstas? Jā, un viņa varēja 2 saujas apēst, un principā viņa bija jau pēdus. Un tagad mēs veidosim sāļos salātus. Tātad tur mēs varam ņemt citas izēvielas sāļās. Krāsainībai tātad pieliksim papriku. Tas ir dārzenis, kurš maisot arī nešķīst un nesolojās tā. Sēkliņas tev ir grauzdētas? Jeb nē? Sieru. Būsim patriotiski, tāls rituls. Sēkliņas. Es gribētu drusku uzgrauzdēt. Vēl mēs varam pielikt gurķīti un olīvas. Šis ir tāds latvisks ar tā kā citu valstu pieskaņu. Jā. Arī sāļiem salātiem mērce tiek veidota no citronas sulas un medus, taču medu šoreiz liek mazāk. Salātiem pievieno arī zaļumus un piparus, bet sāls gan nav nepieciešama. Kamēr top salāti, aizrunājamies arī par graudu kvalitāti un lauksaimnieku apstrādātiem laukiem. Nu, protams, ka apstrādā, bez tā jau nevar izaudzēt. Konvenciālais audzētājs, jā, ja viņš neapstrādā. Bet mēs jau pēc tam to pēnam. Nu, katram produktam, kas tiek lietots no ražotāja, ir dots laiks, kurā viņš ir jālieto. Un ražotājs saka, ka šis produkts sadalās. Nu, līdz kurai pakāpē viņš sadalās, to mēs, protams, nevaram pateikt. Bet tie, kas ražo šos produktus, viņi ir testējuši, viņus baudījuši, jā. Un atbild par to, nu, tas, ka mēs lietojam daudz lietas, ne tad, kad to vajadzētu. Tos paši glifosātu preparāti, ja mēs lietojam pirms kulšanas, kā žāvētāji, nevis kā nežāļu ierobežotāji, nu, par to ir cits stāsts. Un, ja cilvēks šo pārkāp, nu, tas paliek uz viņas sirdsapziņas.
Jā, bet cieši jau tad pāri citi, kas ēd. Viņam varbūt netieši sirdsapziņa, bet kādam citam. Nu, mēs jau nepadomājam, ka to baltmaizi jau mēs paši arī ēdam. Netiek jau viņi visi pārdoti projām, ja, tie graudi, kurus ražo Latvijā. Nu, viņi jau atnāk atpakaļ arī uz mūsu galda. Ja. Kas jums pašai garšo no latviešu veidieniem? Kas jums varbūt saistāts ar tādu ar latvisko mantojumu? Mūsu mājās nevārī, bet to es esmu iemācījušies šeit, bukstiņu biezputra, kur var arī šos pašus graudus izmantot. Grauds vai putraims, vai grūbas un kartupeļas. Tas ir tāds, tāpat tās zirņi ar kartupeļiem. Protams, kad asins desa, jā, kuras bērnībā kopā ar veco mammu taisījām pēc cūku bērēm galets, aknu pastēte, čipatas, kā teica mana omīte, jeb draģi. Es atsapu tā gaļa ar tauku? Nē, tas ir, kad gaļu nav tur. Tur vienkārši taukus, kad izkausē, paliek pāri tās šūniņas, kurā tauki atrodās iekšā. Tauki izkūst, tos mēs pēc karsēšanas salējam traukos un paliek pāri tās čabiņas. Un tās sauc par čipatām. Nu, tur varēja piegriezt klāt kaut kādu gaļu un vēl drusku pacept. Bet mūsu mājās nelika klāt tur nekā. Viņas tādas kā bija, salika bļodiņās un tās čipatas arī ēda vasarā uz maizītes. Un manās mājās ir īpašāk, kas nāk no manas vecomis receptē plācmaizes mīklē ar vārītiem kartupeļiem. Kartupeļi tiek izvārīti, samalti, uzšūmēti ar pienu, un tad tajos liek taukvielas, miltus, raugu, mīca. Bet jānomīc ir ļoti, ļoti stingri, jo šī mīkla rūkstot paliek tāda šķidrāka. Un tad ir, nu, ar viņu vispār ir grūtāk strādāt nekā ar tīro tauka mīklu. Ja? Vairāk ķep pie pirkstiem, bet... Man omīte teica, ka tad ilgāk saglabājās mīksti rauši. Principā tas pats sākums izklausījās kā kartupeļu biezputra. Jā, jā. Līdzīgi tā kā mēs liekam sklandu raušos, ja arī tikai tur vēl liek mannā drusku klāt. Bet... Un jūs arī tagad tāds ap? Jā, kādreiz pamēģinu. Bet tas process droši vien ilgāks, kur vārtas ilgāks, kārtas. Jā, jā, jā. Bet laukos vienmēr, nu, kaut kā tas netika rēķināts. Toreiz bija gan savs krejums, gan savs sviests, gan piens, gan biespiens. Ja bija govs padomu laikos, tad bija arī visi produkti. Un tā garša tad tam pamatam ir kā sklandrausim līdzīgi? Nē, normāli rauga mīkla. Normāli auga mīkli, tāpēc viņi bija ļoti grūti mīcīt, jo viņi bija ļoti cieti jānomīca, lai viņi rūkstens procesā arī saglabā, nu, lai nav galīgi šķidra, ja, bet lai var uztaisīt plācmaizīt un pīrādziņas, tikai vairāk bieru miltiem jādarbojās, jo, nu, vairāk lipa pie pirkstiem tā mīkliņa. Bet tā nāk no vecomītes, kura bija pie mācītāja iesvētības mācībās, saimniecībās. Visiem bija jāstrādā, un viņi bija tikusi virtuvē pie saimnieces. Ja mēs mājās nesaglabāsim to, nu, tad tas arī pazudīs. Jā. Nu, katra šī te, ir vērtība, tāpat tās kā grāmata vai stāsts, jā. Vai mūzika, vai dziesma, nu, arī recepte, jā, ģimenes. Tālāk ķeramies pie zirņu miltu vafaļu gatavošanas. Miltiem ir gaiši zaļa nokrāsa un pērni tā esot bijusi vēl spilgtāka. Olu pievienot nav nepieciešams. Tā ir tiešām mana recepte, jo mums bija doma, ka vajag olu. Nu, vienkārši neatveda šīs olas mums laikā Riga Food, un es saku, nu, pamēģinam iejaukt bez. Ar ūdeni tikai un zirņu miltiem un ķiploku piedevu. Jā, un viņas turās ļoti labi kopā,
Un sanāca mums ļoti skaistas, mazas zaļas pankūciņas. Protams, ir zirņu garša, un tas ir zirņi proteīna bagātāk nekā graudaugi. Ja mēs gribam uzņemt augu proteīnu, tad zirņi, pupas, pupiņas un soja, kā visbagātākā ir proteīna. Katra saimniece pēc sajūtām pievieno ūdeni, piparu, skurkumu un šoreiz arī ķīploku ziedu pesto, ko var aizvietot arī ar ķīploku pulveri. Sausā veidā nopērkams ķīploku pulveris. Un to var likt. Un es domāju, ka var spiest arī svaigu ķiploku klāt. Mazas zaļas piciņas tiek liktas uz sakarsētas pannas un rezultātā top kraukšķīgas, sātīgas un veselīgas vafelītes. Kamēr Ilze darbojas pie pannas, Solveiga parādīja savu rudzu miltu uzpūteni, kas izvārīts un atdzesēts jau iepriekš un tagad tiks saputots. Atbilde, kā viņa izdomājusi šo recepti, ir mazliet negaidīta. Nebija mannā. Bija sagatavots, gribējās, domāju, ir rupjā malu un vislabāk man patīk otaņķu milti, bet dobels viņi ir smalkāki. Un ja ir rupjāk malu, tad labāk. Tas ir interesanti, kā var aizdomāties līdz rūdzu miltiem. Bet viņš arī izskatās kā maize zupa šobrīd. Jā. Uz to pusi ir. Un kas tur ir iekšā? Kaut kāds sīrups. Liekās, nē, aronī tas bija. Kādai no kolēģiem. Un rudzu milti, cukurs un ūdens. Un cik daudz tie milti ir jāliek? Tā kā parasti liktu mannā? Viņš tā kā tik nepiebriest. Viņa tā kā vairāk jau tā vajadzīgā konsistence ir jādabūt tajā laikā. Cik kurš grib kādu biezumu, jā, man diezgan biezs sanācis. Jāņem gan vairāk saimniecēm, izmēģinot šo recepti, jābūt pacietīgākām, jo rudzu miltus iemaisīt uzpūtenī ir grūtāk nekā mannā, jo tie var veidot kunkuļus. Tāpēc Solveiga sākumā iemaisot nelielā šķidruma daudzumā un tad pievieno pārējo. Garša, protams, ka mainās. Kviesim ir cita garša un rudziem cita garša. Bet vai šeit būs izteikti sajūtam tā rudzu garša, es jums nemāku pateikt, jo aronija ir diezgan specifiska. Ja izvēlās neitrālāku to sulu vai ievārījumu vai augļus, tad neitrālāka garša tad būs izteiktāka. Tāda rupmaizes garša. Tāpat kā parastais uzpūtenis, arī šis tiek saputots. Man no bērnības patīk gatavot. Mana omīte bija tā, kas man ievadīja. Un principā es gāju vidusskolā, mammai bija 40 gadu jubileja, un es viņai visu galdu saklāju. Sākot ar augstajiem, ieskaitot rascals un gaļas tur želejā, un siltos ēdienas, torti un saldos. Omīte parasti teica tā, ko darīsi, biedas ravēsi vai ēstaisīsi? Es teicu, es labāk iešu ēstaisīt. Lieta bija tāda, ka viņai jau nevarēja arī tā iztapt to biešu ravēšanu, jo tur katru to bieta vajadzēja uzstutēt. Un kolhozā, protams, es ravēju tās bietas, un tur man bija labākais gabals, tīrākais, ja, bet Omai bija grūti izdabāt, un tad es labāk pa virtuvi. Un nu uzpūteņa pārsteigums numur 2. Atšķirībā no mums tik zināmās bērnības debesmanā, šim tiek pievienots arī putu krējums, jo Solveigai tas ļoti garšo. Viņas mani apceļ te darbā, kad es putu krējumu vien lietojot. Tas nesot veselīgi, bet es tā, ka es sviestu nelietoju un skābo krējumu nelietoju, tāpēc es nevaru atļauties, kādu krējumu tu man jālietoju. Pirms putošanas saldojam krējumam pievieno vaniļas cukuru, mazliet sāli un arī citrons kābi, lai putukrējums ilgāk notur savu konsistenci un nekļūš šķidrs. Kad putukrējums iemaisīts uz putenī un tas gatavs ēšanai, ķeramies pie mūsu pēdējās receptes – speltes kviešu vafelēm. Mums viņa audzē pārsvarā bioloģiskie zemnieki.
Viņa no kombaina iznāk šādi. Ja, ir kāds grauds, bet pārsvarā visiem šis te, tā kā tādas brūņas ir virsū, ja. Un tas pasargā to augu viņa augšanas laikā. Pa priekšu atrada šos kviešus cilvēks, un tikai pēc tam viņš atrada mīkstos kviešus un cietos kviešus, un tad viņš sāk ar tiem vairāk nodarbosties. Un šos tā kā aizmirsa, bet tad, kad mēs tagad domājam par veselīgu uzturu, tad atgriežamies pie šiem speltes kviešiem. Recepta pavisam vienkārša. Speltes kviešu miltiem pieliek tikai olu sakultu ar ūdeni. Tas tiek darīts tāpēc, ka Ilze ir taupīga un viņas prāt šodien izmantotajam miltu daudzumam visa ola nav nepieciešama. Tālāk to cep tāpat kā zirņu miltu vafeles un, kas interesanti, lai gan cukurs vispār netiek pievienots, gala rezultātā vafelēm ir salda garša. Un pirms atvadāmies vēl pēdējais triks. Kad apnīk pavadīt laiku pie vafeļu pannas, to pašu zirņu miltu vafeļu mīklu var izmantot kā pankūku mīklu un uzcept uz pannas. Gala rezultāts būs ātrāks, bet ne mazāk garšīgs. Pakūciņas ir gatavas, šādas mazas skaistas. Varam pasniegt tāpat tās vai arī uz katras uzlikt kādu no kremiem, piemēram, tur sagatavotiem tādiem, nu. Vai ar sieras kādu, nu. Tā kā visiem labu apetīti!